Re, viss ēters ir te! Siltumnīca, pagrabs un BMX slavas zāle – tās ir tikai dažas no vietām, kas aizvadītajā naktī Valmierā un tās apkārtnē pārtapa par kinozālēm. Tajās demonstrēja ne tikai profesionāļi, bet arī amatieru veikumus un galvenais tos visus vienoja velotēma. Un arī apmeklētāji uz kino devās ar velosipēdiem. Turpina Vidzemes televīzija. Notikums, kas liek izkustināt ne tikai kājas un riteņa ķēdi, bet arī prātu. Uz 7 ekrāniem visa vakara garumā un pat naktī demonstrē pārsvarā latviešu autoru radītas filmas, bet ir arī kāda ārzemju. Filmas cita par citu atšķirīgākas un kāda vien pāris minūšu gara, bet cita jau pieklājīga uz spēlfilmas garumā. Bet līdz ar tām pati Valmiera pilna velosipēdistiem, kas dodoties uz kino, nebīstas pat no nakts melnuma. Ātrāk var pagūt uz daudz filmām, daudz vietām. Baigi forši, ka kopā ar velo, jo visā pasaulē jau tie velo festivāli ir un man prieks, ka beidzot ir arī Latvijā. Lai arī lielākā daļa pasākuma apmeklētāji ar velosipēdiem uz kino dodas pirmo reizi, tie teica, ka šoreiz citādi nemaz nevarētu iedomāties, jo kāpjot uz velosipēdu var pārdomāt iepriekšējā kino redzēto filmu, kas taču arī par riteņbraukšanu. Šajās filmās netrūkst arī fantāzijas un pārdabiskā, bet ir arī dokumentāli stāsti, piemēram, par leģendāro Latvijas velomehāniķi Arkādiju Sveci, par Rīgas velokurjeru ikdienu un arī par velosipēdistu Arvi Piziku. Mums bija jāmeklē vietas, kas ir nedaudz savādākas, un viņas tiešām ir tādas, kurai katrai ir savas es. Viens, teiksim, ir vecs angārs, viens ir siltumnīca, kas ir pārvērsts par pasākumu norises vietu, viens ir vecs alus pagrabs. Nu, viņām katrām ir savs stāsts, un līdz ar to arī tās filmas, ko mēs rādam, ir piemērotas tajai auditorijai, kas varētu justies šajās vietās ērti. Nav obligāti kinoteātrī jābūt, jo tad ir kinoteātrī ir tā, kad tu ieklapojies vai kaut ko mēģini atvērt un visi to dzird, tad šeit ir tā, kad ir tāda telpa, tāda nezinu, skanīgāka un katrs sīkums netiek dzirdēts tik ļoti, un tu var brīvāk justies. Daži ieradušies pat no tālākām Latvijas vietām un velosipēdu ņēmuši līdzi vilcienā, bet cits savu braucamo aizlienējis no kādas paziņas. Man ļoti patīk darīt neordināras lietas, un šis ir lielisks veids. Tā darīt kaut ko savādāk. Šodien dienā pēc kino nakts velosipēdisti varēja doties arī izklaides braucienā pa vienu no trim maršrutiem, kas piemērots kā ģimenēm ar maziem bērniem, tā arī jau pieredzējušiem sportistiem. Un arī šajā braucienā pieturvietas saistītas ar kino. Laura Akmentiņa, Klauss Krastiņš, Vidzemes televīzija.